Re, viss ēters ir te! Rīt Latvijā pirmizrādi piedzīvos režisors un producents Dacis Pūcis filma Mani. Tas ir psiholoģiskais zinātniskās fantastikas trillers, kas pilnībā filmēs Latvijā un var lepoties ar internacionālu aktieru sastāvu. Ar režisoru Dacis Pūcis šorīt mēs esam sazinājušies. Labrīt! Labrīt, Dacis! Labrīt! Svaiga ūdens malks šajā rītā brīnišķīgi. Labrīt, prieks jūs redzēt. Nu, laiks iepazīstināt Latvijas skatītājus, arī mūsu skatītājus. Kas tad gaidāms filmā? Es saprotu, tā ir Indijas un Latvijas kopražojuma filma. Kāds ir filmas Mani stāsts? Kāds ir stāsts? Nu, stāsts, ja es pateiktu vienā teikumā, tas ir, kā būtu... Ja nevis tu esi apsēsts ar telefonu, bet telefons ir apsēsts ar tevi. Tas ir stāsts par mākslīgo intelektu, kā viņš paņem savā varā cilvēku un izrīkojas, kā viņš grib. Tā kā mēs jau lēnām tā kā ejam šajā virzienā un tāpēc labāk paskatīties filmu, kur galvenā varone ir atkarīga no šī despotiskā Mani. Mēs visi pazīstam tādu Siri, tas kaut kas tas pats ir. Un varbūt es novēlu nevienam neiekļūt šajās lazdā. Nu, ko tas tiešām ir tāds neparasts sižeta pavērsiens noteikti savā ziņā, bet filma, jāsaka, ir jau balvām bagāta. 11 starptautiskas balvas ir saņemts Amerikas Savienotajās valstīs, Indijā, Lielbritānijā, jo pirmizrāde tika piedzīvot 2020. Gadā Itālijā. Bet pašai par ko ir vislielākais gandarījums? Nu, man vislielākais gandarījums par to, ka vispār šis projekts notika, un ka uzaicināja mani kā režisori, tāpēc, ka pirms tam bija domāts, ka tas būs Indijas režisors, un tā kā izvēlējās mani, un es man liels prieks, jo man liekas, ka nav daudz režisoru, kas būtu režisējuši Indijas filmu. Nu, var teikt, tas ir Indijas Latvijas, jo lielākā daļa aktieri, protams, ir latvieši, filmēts ir Latvijā. Galvenā lomā ir Indijā labi zināmā aktrise, scenārija autore un tagad jau producents Sonal Sigal. Jā, jāteic, arī nav daudz sieviešu režisoru, kas būtu tāds zinātniskās fantastikas trillerus režisēt. Tas nav ļoti tipiski sievietēm režisorēm. Vai pašai tas bija liels izaicinājums? Nu, man bija, jā, jo es, protams, neizmantoju šo mākslīgo intelektu palīdzību pakalpojumus ikdienā. Un, lai sāktu iedzināties tajā visā, tad es izaicināju sarunu Siri, parunājos, un viņa saprata apmēram, ko tas nozīmē. Un, nu, režisora darbs jau ir tāds pētnieka darbs. Tev nav jābūt speciālistam varbūt tajā jomā, bet tev ir jāpēta, jāuzzina un jāizveido tādu savu vīziju par šo. Tā kā, jā, tas bija interesants darbs.